Šodien atjaunota transporta līdzekļu un gājēju satiksme Dzirnavu ielas posmā no Sateklas līdz Turgēņa ielai. Daļai tiks atjaunota arī vairāku autobusu un trolejbusu maršrutu kustība Dzirnavu ielā. Sākotnēji posmu bija paredzēts atvērt satiksmē 31. Augustā, taču intensīvo lietavu dēļ nebija iespējams darbus veikt nepieciešamajā kvalitātē. Tagad ir izbūvētas visas galvenās nesošās konstrukcijas dzelzceļa pārvedam pār Dzirnavu ielu un turpmākajiem darbiem satiksme pilnībā slēgt vairs nevajadzēs. Dienu no dienas darbiem kaut kā progresējot, mums ir visu laiku jāmaina, tāpēc nav varbūt šobrīd pastāvīgi ierīkots gāja pārējais, jo tas ir, teiksim, tiešām jāatvainojas, bet šobrīd jāskatās gan rīz vai katru dienu vai katru otro dienu uz izmaiņām un jāsako līdz. Pilnā ielas profils ar ietvēm un velocaliņiem paredzēts tikai gala rezultātā, tā kā mums vēl pāris gadus vajadzēs varbūt dzīvot tādā pagaidu situācijā. Satiksmes organizācija Dzirnavu un Turgēņa vīles krustojumā šāda saglabāsies līdz 20. oktobrim.